Šī ir īpaša diena parlamentā, jo mēs parasti sveicam šeit uzvarētājus un tos, kas ir godam pārstāvējuši Latvijas vārdu. Un jāsaka godīgi, mēs parasti sveicam sportistus, bet aizmirstām par to, ka arī mūsu brīnišķīgie mākslinieki, arī jūs, nes Latvijas vārdu pasaulē. Un arī šeit Saimā būs liels prieks pirmo reizi teikt paldies tātad tiem, kas skanīgi izdzied Latvijas vārdu. Viktors Tiko par mūziku ir teicis skaistus vārdus. Mūzika pauž to, ko nav iespējams pateikt, bet par ko nedrīkst klusēt. Un to, ko nav iespējams pateikt, par ko nedrīkst klusēt, to var tikai izdziedāt. Un jūs jau vairāku gadu garumā izdziedat to. Jūs izdziedat emocijas, jūs liekat cilvēkiem aizdomāties, jūs liekat cilvēkiem jūs labākiem, pārdomāt, kas tad dzīvē ir tā vērts, kas tad dzīvē ir tā vērts, un jūs to visu izdziedat. Riki bija arajami, priks arajami, līga parī. Redzi savu, redzi savu, kā uz tevi līdzojami. Sirdi pavēlēties, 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 jauni puši, jauni puši, kārti dāmi, apušķu jauni, šķāri cepu līži cepu. Tiešām patīkam, nevar noliekt. Pašā pirmajā mirklī, kad tiek paziņoti tie rezultāti, tu jau, protams, uztraucies un ceri, ka būs, jo visi kori, kas uz turien devās, neviens nedevās ar domām pamēģināt kaut ko vai nu, ar tādu risku. Visi kori, kas uz turien brauc, devās ar domu uzvarēt. Jāsaka, ka tas ir kaut kas pilnīgi neaprakstāms, līdzīgi kā te visi cilvēki cenšas nodefinēt, kas ir mīlestība, un jāsaka, ka tieši to sajūto mīlestību pret kori, pret dziesmu, pret diriģentu, kas priekšā pret Jāni, tajā pašā brīdī ir kaut kas tiešām neaprakstāms. Šī ir lielākā tā kā izpausme, kad mums uzaicina savu tāboliņu uz pieņemšanu, un kad var redzēt, kad arī tā kā, oficiālā Latvijas daļa mums tā kā atbalsta un priecājas par mūsu sasniegumu. Facebook vietne un Twitters pilns ar apsveikumiem no visām pasaules malām, no citiem koriem, visiem pārējiem. Es, piemēram, pagājušā gadā Ungārijā, kad mēs dabējām šo ceļzīmes Itāliju, tad mūs apsveic tieši šie kori un sāka ar lepnumu, vienkārši zinot, ka viņi sacentušies ar mums.